Vai jūtat grants un tikko uzliet asfalta smaržu? Tā var smaržot tikai unikāla un no jauna radīta rallycross trase, kas izbūvēta un pielāgota pasaules augstākā līmeņa pasākumam. Trase, kādas nav nekur citur. Esmu lepns par to. Tāpēc atklājam ne tikai jaunu trases posmu, bet šodien atstājam arī ierakstu Latvijas svarīgāko sporta notikumu vēsturē. Savā 50 gadu pastāvēšanā biķernieku trase piedzīvo kulmināciju un sagaida pasaules līmeņa autosportistus. Ar pārliecību pieņēmām izaicinājumu un iespēju, kas ir arī jauns impulss biķernieku trases attīstībai, lai arī turpmāk piedzīvotu spraigas sacensības uz jaunā seguma. Tūkstošiem cilvēku ar nepacietību gaida šo notikumu, tāpēc paldies visiem darbiniekiem, organizatoriem, atbalstītājiem, ikvienam, kas paveic milzīgu darbu un turpina aktīvi rosīties, lai Latvijas vārds un viesmīlība izskanētu pasaulē. Pēc tā, kā sevi prezentēsim sportistiem un līdzjutējiem no visas pasaules, spriedīs nevien par biķernieku trasi, bet arī par Rīgu un visu Latviju. Kad sacensību dienā šeit iedegsies zaļā gaisma, novēlu veiksmi un pamatīgu troksni, kas aizvedīs līdz finišam un labam rezultātam. Es sagaidu ātrumu, asumu un spraigu cīņu no sirds. Ceru uz kopīgu gandarījumu. Bet īpaši veiksmi novēlu mūsējiem, Reinim Nitišam un Jānim Baumanim. Turēšu īkšķus par jums. Trases jaunais veidols būs izaicinājums arī jums un nebūjuši iespaidi skatītājiem. Tāpēc veiksmi trases iemēģināšanā un startos, lai pareizā brauciena taktika un mājinieku atbalsts.